Vērmanas parka vēsturiskā restorāna ēka, kuru šobrīd pazīstam kā ēku kompleksu Vernisāža, sākotnēji 19. Gadsimta pašā sākumā bija pilsētas centra lielākais parka restorāns un minerālūdeņu tirgotava. Tagad restorāns ir atguvis savu vēsturisko vietu jaunā veidolā. Tieši te Rīgā, man liekas, ka šitie vieta, šitie vēsturiskā ieka, tieši gribējām mēs uztaisīt kaut kādu restorānu, kur cilvēki varēja atnākt gan no Vecrīgas, gan arī no mūsu jugendstila rajona un te satikties un te varbūt atrisināt kaut kādus jautājumus vai biznesa tikšanu vai vienkārši pasēdēt ar mīļo cilvēku un pabūt kopu un labi garšīgi kaut ko paēst. Pats galvenais droši vien te ir vārds atmosfēra. Viņš ir sadalīts, var tā teikt, uz trim zālēm, kur ir galvenā zāle hall un divi zāle, kur ir noformēti. Viens ir noformēts Manhattan vecē pilsētas stīlā, otrā zāle ir noformēta Manhattan tāda, nu, jau modernāka stīla. Un visi zāle, principā, darbojas gandrīz jau arī var atsevišķi astaisīt vienu zāli un tur uztaisīt, piemēram, bankēti vai, piemēram, tas ļauj cilvēkiem pasēdēt un paklausīties džēzu, piemēram, vakarā. Jauniešiem vienkārši varbūt cita zāle ir atzīmēt kaut kādu pasākumu vai atzīmēt kopumā ar draugiem tur dzimšanas dienu vai kaut kas tāds. Tas tieši bija viss pārdomāts un diezgan ilgu laiku aizņēma, ka mēs tieši gribējām ot tā apvienot. Ot, tas bija pats galvenā domā arī. Tieši gribēju pateikt par ēdienkārti, jo viņi ir pilnīgi atšķirīga no pārējiem Double Coffee, un te būs ēdieni, kurus nav citos restorānus. Tāda lieta, ar kuru es liepos, ja viņi ir tieši noslēpta restorāna vidu, un tas ir tieši virtuve, un tas ir tieši tie cilvēki, Dream Team, kā es viņu saucu, kuri te gatavo mums šodien, un kuri arī gatavos tuvākajā laikā visiem ridziniekiem. Te ir tieši ļoti garšīgi, un tieši uztaisīta tā virtuve pilnīgi pēc jaunas koncepcijas, kuri atļauja mums apkalpot atrāk, kvalitatīvāk, gan arī pacelt uz cito līmeni arī to ēdienas garšu un pagatavot tādus ēdienus, kuru mēs agrāk nevarējām pagatavot. Gaidām visus ridziniekus mūsu Manhattan Double Coffee, tikko atvērta restorāna. Sestdien un piekdien diennakti, kurš strādās, un arī pārējās dienas gaidām uz biznesa lančiem, gan vienkārši atzīmēt dzimšanas dienu vai vienkārši pasēdēt ar savu mīļāko cilvēku un izdzert vīnu glāzi un paklausieties labu džēziņu.